mūsu Latvija. Šo zemi man liktenis dāvināja. Pelēkās debesis, sniega kupenas un pilis, zaļās pļavas, dižos kokus, smaržas un klēpi ziedus rudenī dāvinātas. Viņa atvērusi ikvienam plati durvis. Man viņas skaistums, cik ir tik pietiek. Viņas runa mani uzbur uz mūžu. Un lai visas nebēdas to apskalv, mana zeme. Man ir vienīgās mājas, tikai viņa ir vērtība mana. Neviens viņu neapmainīs nekad, tikai viņai visu ziedoju, es un tu. Tas ir tavs sākums un beigas, mūsu mājas.